dzīvību savu. Iepazīstu savu glābēju un kungu Jēzu Kristu, kas man izglāba no nāves, dziedināja un tagad mani vada un ļoti, ļoti mīlu, tā saka Edvīns Jansons, un seko savam aicinājumam. 2008. gadā pabeidz Eiropas Kristīgā semināra Latvijas Vasaras svētku draugu apvienības Latvijas Kristīgās kalpošanas skolas filiāli Jelgavā, saņem 3 certifikātus un diplomu praktiskajā teoloģijā. Arī šodien vēl darbojas kā evaņģēlists, nes gaismu cilvēkiem, palīdz atrast ceļu pie Dieva. Lai mīlestība ir ticība stiprināta un nepazīst vainu. Es ceļinieks šai zemē esmu, viens mirklis mūžībā, kas iet. Man Dievs ir devis elpas dvēsmu, lai spēju līdz saulrietam iet. Es ceļinieks, kas rītos ceļas, no Dieva gaismas dienā mirds, no Dieva garas spēku smeļas, vien Dieva spēkā pulkst mans sirds. Es ceļinieks, kas iet caur gadiem, caur nedienām, kas sirdi spiež. Dievs vieglumu dod soļiem maniem, ar cerību pret sevi griež. Es ceļinieks, kas saņem spēku no ticības, ko Dievs man dod. Lai uzvarēt es spētu grēku, mans spēks ir vārdā jāatrod. Es ceļinieks, kas dzīvot svēti, ir citiem ceļā jāpalīdz. Mēs Dieva bērni izmeklēti, lai staigātu, kam grūti līdz. Kungs, palīdzi man tālāk doties, līdz dienai, kad Tēvs mājās sauks, vēl ciešāk, kungs, pie tevis kļauties, kad apkārt dzīves vētras kauks. Paklusēt. Es vēlos kopā ar tevi uz brīdi Dievs paklusēt, lai pilnībā atdot es sevi tev vienam, kungs, varētu spēt. Paklusēt. Kaut tikai uz brīdi tev vienam, Tēvs, nodoties, lai dziļies justu ar sirdi, cik labi pie tevis ir atrasties. Paklusēt. Pie tevis es vēlos, Tēvs, kur mūžīga gaisma plūst, lai izjust, cik viss ir tur svēts, pie tevis, kur visas asaras žūst. Paklusēt. Es vēlos vien tevī paklusēt, galvu nolikt uz tava pleca, lai vai, kungs, manā dvēselē sēt to sēklu, kas nekad nepaliek veca. Paklusēt, klusēt un izjust, cik ļoti tu mani, Tēvs, mīli no sirds. Klusēt un redzēt, cik apgaroti gaisma no tevis par mani mirdz. Klusēt un redzēt pār debesu āri, kā mūžīga gaisma mirdz. Klusēt un dzirdēt, kā mūžībai pāri man grūtīs Tēvs
pukst tavas sirds. Gaišumu un sirds siltumu liecina paši grāmatu nosaukumi. Ceļmals virši, dvēseles sirds puksti, ar gara acīm, grēka maratons, sirds nebeigas mīlēt. Viņš ir atbalstījis un stiprinājis arī savus kolēģus. Un tā, piemēram, iznāk kopkrājums kopā ar dzejnieci Laimbotu Vištāru, mīlestības gramatika Jūt ugunskurā. Un atgādina Edvīns Jansons sen zināmas patiesības. Brāļu mīlestība jūsu starpā laiž sirsnīgi. Centieties viens otru pārspēt savstarpējā cieņā. Savā darbā neesiet kūtri, esiet dedzīgi garā, gatavi kalpot tam kungam, priecīgi cerībā, pacietīgi bēdās, neatlaidīgi savās lūgšanās. Lūdzu, dzejot. Esmu jūs norūdinājis ļoti, jau ir pēdējie 2 ceļoļi. Es jūtu, bet gribējās no sirds šajā dienā jūs iepriecināt, pieskarties sirdī, jo tā taču ir mīlestības diena. Un mīlestība taču nekad nav par garu. Sirds nebeigs ticēt. Tas ir 2. daļas tituļceļoļi. Šajā ceļa grāmatiņā ir 2 daļas. Sirds nebeigs mīlēt un sirds nebeigs ticēt. Pirmā daļa ir, ja varētu tā teikt, laicīgā dzeja. Par dabu jūs jau dzirdējāt daudz ko. Un 2. daļa ir sirds nebeigs ticēt, ko mēdz saukt par kristīgo dzeju. Kaut arī literatūrā nav tāda iedaļa kristīgā dzeja. Visa tā dzeja es uzskatu, kas slavina dabu, mīlestību, cilvēkus, viņu darbu, dzimteni, un arī Kristu, mūsu kungu, ir kristīgā dzeja. Sirds nebeigs ticēt. Sirds nebeigs ticēt, vēl mīlēt un cerēt. Kā sāpes un asaras atkal surs sirdī pēc mīlas un laimes. Sirds nekad nebeigs
kaist, cerēt un augt, pēc glāstiem un mīlas, zemes un saules, pēc vēja šalkām un mīlas alkām, uz zemes šīs skaistās. Tās dziļ man krūtīs, tās ievās un viršos, pat smilgās tās plivo un ziedošos ķiršos un ozolu zaros, šalts rudens vējā un skan manā dzejā, kā skumjas, kad tirdī, tā ielaužas sirdī. Tās ieskanas rītos un debesīs lido, pat cirļu dziesmās un stārķas pārnos, kliedz kājās virs jūras, krīt liedaga viļņos, deg uguns liesmās un paceļas dzirkstīs. Dievs piepildi mani un dvēselē skani, Tēvs eji man plakām pa dzīves takām, it visur, kur eju, nāc vienmēr man blakām, lai nebeidz sirds ticēt, cerēt un mīlēt. Un kā pēdējais, ar tādu skumi pieskaņu, bet iziesim mēs priecīgi, jo visa mīlestība, gan skumjā, gan smelzošā, jo nevar būt mīlestība bez smeldzēm, ir priecīga, jo tā ir mīlestība, kas dota no Dieva. Un tā mīlestība nekad nebeidzas. Pirms saules rieta no stāvam, tu esi tik bikla un klusa. Mums apkārt ir katrā vietā jūtama gaistošās dienas dusa. Sāta atblāzma pamalē zaigo un kvēlo kā degoša jūra. Es tavu roku satrumaigo, iet projām diena tik sūra. Gribu ko sacīt, bet vārdi nogrim sirdī tev nepateikti. Tie nebija vārdi kaut kādi, tie nāca no sirds tev teikti. Mēs stāvam pirms saules rieta, mūs sagaida nakts tik gara. Kas zina, kur rīt mūsu vieta, vai zeme zem kājām būs cieta. Tikai pirms saules rieta, nu redzu, tu esi tik skaista. No saules kā zeltainās lieta, seja un mati tev gaistās. Kāpēc tikai pirms saules rieta es atradu tavu roku? Žēl, ka tikai pirms saules rieta es atvēru tavu maigo roku. Laiks projām ir strauji skrējis, sev līdzi aiznesot dzīvi. Laiks visu no mums ir ņēmis, manu un tavu dzīvi. Pirms saules rieta no stāvam, tu esi tik bikla un klusa. Kāpēc dzīvei tā aiziet mēs ļāvām? Vai tiešām visapkārt jau dusa? Paldies par skaisto dzeju, es arī vairāk gadu nerunāšu, bet tomēr par to, ka Edvīna Jansona dzeja patiešām ir aizgājusi tautās, es gribētu nolasīt cilvēku atsauksmes par viņu dzejoļiem. Edvīna Jansona dzeja ir pilna gaišas ticības un paļāvības uz Dievu. Tā ir svētlaimīga dzeja. Un tā Edvīnam ir kā Dieva dāvana par viņu kalpošanu Dievam. Gribu vēlēt, lai vēl top daudz skaisti un iedvesmojoši dzejoļi. Dzejniecība Nesidora.